mūžs ir līdzīgs ābeļu ziediem. Baltās dienas bez gala ātri aizsmaržo un sūt. Un paņem līdzi arī atmiņas. Pat tik bija jāvada spatīvi un jādara arī vispārējais darbs, jo man jau nepieņēma tikai kā 52. Gadā. Nu, tas bija 8. vai 13. aprīlis. Man atveidu uz kolku. O tāds ceļ jau nebija, nē. Zirdiņš man parēja pavilkt ratus. Tāds smilšains viss bija. Un tas bija laiks apmēram tāds, kad kolka ienāca arī. Nu, viens no brīnišķīgākajiem cilvēkiem, ko es mūžēju satīts un redzējis. Marozovs Jevgēņijs. Kolka zivu konzervu fabrikas direktors. Klubs bija, un te bija ārā, var redzēt tos vecos pamats, cik liels viņš bija. Klubs piederēja kolka zivu konzervu kombinātam. To arī Marozovs, var teikt, gandrīz nelegāli viņš panāca, ka to te uzceltam ir laikā, jā. Te bija tāds maziņš. Es nezinu, viņi teica, ka kaut kur bērniņus ir bijis Luma lai karoks ar augšu, bet es viņu redzēju, es viņu netiku redzēju, bet tā viņu runāja, ka viņu jauc nos to klubu. Es viņu neredzēju. Bet spēlējam teātru, tāpat notika balles, es nezinu. Jā, kāvās, tāpat puvīgs kāvās, kā tagad. Es strādāju pa kultūru, tā kā jau teicies kultūras darba vadītāju. Un man bija padod zvejnieki. Bija socialistiskā sacensība, jāatspoguļo, jāvirza, labākie. Viņam tiešām tas patika. Un tad kaut kā tā, ka šodien mūsa iebrauc uz Īriju, uz Angliju, uz citām zemēm, tā kaut kā viens pēc otru ar koferi pie rokas ieradās. Nu, gandrīz visi tie, kas šeit šodien ir, vecie jau ir izmiruši, masi palikusi. Un varēja nopelnīt. Un tā attīstījies, teātris bija. Spēlē mums bija tāds Andersons Valdemars, ļoti labs Valdiš, Valds, mēs viņu saucam, kapteins. Viņš akadionu paspēlēja, tad Rudolfs, kā teica Rūdiņš, Pobos, un viņš kolosolu spēlēja. Es uzskatu, ka visādi, pat zilē zardzēm bija operets un kāds nekāds visāds tiešām bija. Jo tad jau tie lielie klubi vēl nebija sacelt. Ne Roja, ne tutanī Sauga, nekur tos pēc kolks klubus cēl. Pēc 55. Gadu sacēl. Viss bija jāapsveic, visiem bija vainagi jāsagādā. Nu, mums tad pirmīt bija tā kopā. Viņš bija uzskatāmās aģitācijas, jā. Viņš mūku zīmēja. Rakstīja šausmīgi daudzās grāmatas vajadzēja, jo tad bija tā abalošana un visiem tās lielās milzīgās grāmatas, ilustrētās, tas viss bija pakiem jāpraksta, vai ne? Tā viņš to darīja. Un arī bija uzskatama aģitācija. Un bija pat reize, kad mēs pirmo vietu paņēmām rajonā. Tiešām bija pārsteigti. Es jau ar biļetiem gāju bez zvejniekiem, es gāju ceha, es gāju skola, es jau braucu uz lielu jūšu, man tur bija aģentie, kas ir kluba, un sagādāja transportu, lai viņus varētu atvest, ja viņi gribēja. Tik labi, kā šodien, pensionāram, tā nav nekā dzīve. Jo laiks pieder tikai man, ko es gribu, to es daru, kur es gribu, tur es eju. Vai tas nav daudz? Jā. Fabrika sāk strādāt, bet Marozovs noliedam, ka vajag lielāku klubu. Paiša talk, nojaut to virsus. Mēs vajag dienu strādāt vēlkši. Viss to nenajaucis, tas sāns un tas gāli kaut kur palikt. Tad sāk un taisa un mumuni, tās bombadāks ar savu brigātā, un taisa. Beigas nu iznācis, ka teica tā, apmierinošs skats. Tad kaut par vakaru gāja viens pie otru un spēle bija muzīka un mandalīnas un dziedē. Un tagad tā kā kūrim, viss katrs savu
visur ielīdījums un tādu dzīvi. Marozars bija fabrika direktors, Burkevits bija partijas komisijas sekretārs, bija čigāns, no fabrikiem bija nu cilvi. Bet tagad jau, kad jāciet būtu bijis, es nezinu. Tagad jau visi nezinu, kāds spīd, man vajadzēs. Bet tad jau tev vienkārši, kas te bija, vai kas tev nebija nekāds brīnišķi. Parka, to visu to panelis, no visu pašu taisa tikai tos grieks, tos. Kas tur gan tam sānam ir tie, po šo nebari uzlaicīt, bet es vēl pateicu, ka labāk kā tagad. Lai gan tā dzīve tāds nebija, ka jau vajadzētu būt, bet cilvēks neko, neko labāk nezināja. Tā es viņu tāds plakāts un uzraksts un viss, man jau bija teicis tāds, es nezinu tāds, dotims, vēls, viss kaut ko ir taisi. Kaplenci, man ir simtiem tie sagriezti, un tad vējies nebūtu nebūt tos lau labs, tos es taisi. Viņš kaut ko, visi plakāti, kas jau bija tos taisi, baži Lēniņ, fotopēlis, sēti likt augši. Reizi, es teicu, vēlas, kas te to var uztājuši, Lēniņ atpēlē. Tā bija augstumā par to, tas kultūras atpīja. Nu, kaut kā vajadzēja lielu uzzīmēt kaut kā, bet liekas ārā likt, tam ir aizbēd uz tausem, parā tausas, bet tas ir ritmiks, jā. Es labā ceļās, jā, aizvied autumā, pieteicu, ko tas būs tāds vec, ko ir mērķis taisa, sāc, ir nav ko vecs. Tā bija tāda interese, nu, šausmi knibinājies un cibinājies, un rokraksts man bija bedāva, vai baidzēja godraksts, pagastēm, kad bija sports satīksts, tad man bija raksts, godraksts, raksts man bija, kluba bija kadreiz tāds liels orķestrs, te bija spēle, zieda. Eman Brikmos mācījies, bija tur ar spēli iekšē, ar akordionu. Man akordionis pašo mājas arī. Te bija vairāk tie akordionisti, bija Karla Poldgerts, un kas ir šūpalnieks, kā te bija. Plakācijas ir zīmēs, es nezinu cik. Nu kā es oktobra svētīgu, mājas svētīgu, visādi svētīgu. Tad jo man bija plakam cilvēks zīmēm un taisu un krāsēm. Tā jau es biju nomikts tos pārdienas ir tādi, bet pie to ar. Mākslinieckai noformētāji, nu tad man bija maksam cauri, kad tās bija jāuztājis, tad plakāts spēcīgi nāk, kāds, kur netaisīs, un pat tam man pakar, ka kluba ceļa bija vienmēr jānāk šeit strādāt, tas grīta bija, tie bija, man beigas sagal, tie mazie dēliņas, kā viņi sauc, parkets, jā, tad taisa jauns parkets, un tad likt iekšā, ka strādāt ceļa. Vienai strādēts, daudz strādēts visas. Es teicu tā, kur es nav strādēts, visur strādēts. Nekad nekur nav atveicis. Atnāk, ja visi, te, kas ir celt, visi fabrīt, tie ķieģeni, visi ir mūsu rokam, visi izlādēt no kuģiem ārā. Visi tie ķieģeni, strādā naktam ķavu lāda. Vienreiz ir atceries tā, ka šodien atbrauc kūģis, jālādē ir tukšs, tad vēd mutis un konzervu kārpus, un visi tos vēl kūģis vēd. Kam tiem bija tāds līdzis, es uzied augšiem, ar triķim tajā vilkas, tā kā augšs rūdziek. Kapteņi teica, zinvēt, šodien mums bišķi ļaucājas tādu mazu atpūstu dienu. Nu, labi, es pie kapem prom, viss paiem pudeles un uzvīķē vada nebija ilga. Man ozom bija tāds finieri, tāds turpin par decmašīnu, tāds finieri, kad būtu tādā finieri, man ozoms klāt. Viņš teica, ko jūs iedomājies? Viņš teica, ka man būtu ko šaut, es būtu visu nošaut. Jā, tie vārti, tie bija bijuši vārti. Kapteini ceļās augšē, viņš teica, kā tādā maksās to prostotam kuģam? Kapteini ceļās augšē, viņš teica, vecīt, šodien šitie vīri, mana rīcība, es ir kuģi kapteinis. Man rodas bija zelta cilvēks, zelta vīrs. Kultūras dzīve sākas skolka ķīno galvenais. Apmeklē tā bija nu vienreizēji. Šitā nāca uz ķīno, tad varēja redzēt arī, kurš ar kur nāk. 20 biļeti, un ja tas čals izmaksāja, tad nozīmē, ka viņi draudzējies. Pārsvarā lielās, nu, labākās filmas bija indiešu filmas. Tad jau bija neparspējami. Tā bija pilnīgi, bija cilvēki, kur es kadreiz paskatījos tagad, 300 cilvēki bija uz vienu seansu. Foie bija pilna un gar malām viss, un vietas bija viss pilns.
ka jau bija kāds svētki, pat apbalvoju tos cilvēks, kas regulāri nāca uz kino, un tādu mums diezgan daudz. Filma bija viskas. Nu, ar to bija saistīts viss kaut, pilnīgi viss, jo tad jau nebija ne televizors, ne kā vidģiks, ne šis, ne tas. Tas tikai kino bija. Nu, par cik tas Vilns vīrs strādāja, es biju akal biļešu pārdevēji. Nu, bērniem akal sauseāns bija. Ja bija leļu filmiņas, tam mazos bērns un bērndārs veidi, ka bija bērndārs. Kāds kūpsties, ja kādas filmas, tad jau bērns ten drīkstē laist. Bet bērni visu to grib redzēt. Un tev viņa laidās kluba, turais skatos, ir caurums. Pat ar striķi laidās leja un skatījās filmas. Ja jau ja vēl kaut kāds vēl tur vairāk, tāds jau līdz 16 gadiem jau tos neļauj. Tād kurioz ir. Un otra laika, kādu laiku bija tad, kad uzcēla klubu. Tas bija pasak. Kāda aktiera brauc, kāds operets te bija. Es atceros, pirmā opera bija jautra atraitnītē. Kāda cilvēka bija jūra, pilnas vietas, viss, nu, labi aktieri, nu, tāda pasākuma. Koncerti bija un Bumbiere un Vilcāne un Grimbergs un tad vēl tikko sāk dziedāt Lapčēnoks, tikko tāds jaunis bija atbraucāts maziņš, nemācē vēl neko, ko pieslēdzas pie to kastu, pie mikrofonu kino un spēlēja plats uz patafonu. Pirms kino, un kad bija bals, tad arī spēlē, ka nebija muzika, bet tā jau bija pašam kaut kā tie muzikanti. Karnevāls bija, nu, nepārs, tik šausmi skaisti karnevāli. Es atceros, ka bija tikko palaida kosmosa Sputnik, un bija Sputniks uztaisīts augšā un apakšā. Tad dienu un nakts, kas man stāv prāta. Tad bija rudeni karnevāls, kur bija kleit no vienam dālijam, sašūt kleits viss dālijs. Tad bija, kad bija tas 5 gadi jāizpiln ar olam. Kleit bija nu, uzšūt no tukšam olam, pilnīgi viss cauri. Kolektīvās kās, 5 kās, kad bija. Tad ir bērnības svētka, tad ir patik viss klubā. Viss dzīve notika, kaut kas iedzīvotāji, viss bija klubs galvenais. Vēl es nu, iestājos koristos, bet tie kori jau ātrāk dejoja, un tās balss jau bija pārbaudīts. A mēs ar Liliņa Tomševicu Lili atnāca, ar man bija atnāca dziedāt. Nu labi, ies ar. Nu mēs atnāk, bet balss neparbaudīja, un ieliek mūsu otrā balsi, bet es jau sen jau aizmirs. Skolas laikos. Un pirmā dziesma bija atdzied tumšā naktī zaļā zālē. Es tā klausos. Nu, ko? Viņi taču mums liek nepareiz dziedāt. Otra balsi. Es teicu, pagriezos Liliņu. Kaut ko nepareiz mēs dziedam atsevišķi. Es pagriezos pret Liliņu un mēs sāk dziedāt. Tā kā jau jādzied to tumšā naktī. Herman Briks paskārā. Govis, kāpēc zemē? Ko jūs tur maujiet? Tagad, kad satiekamies, nu, vēl jau mās jau ir palikuši tie 33. gadnieki, 30. gadnieki. A tad jau tie taisnes tas zieds bija. Taisnes bija tādot, un bērni taču visiem dzīvi ļoti daudz bērni bija. Nopelns vislielākais nopelns ir Morozovam. Ja viņš te nebūtu, tad arī nebūtu ne klubs, nebūtu arī tāda kolkā, tagad viņš ir pacels. Kāda 57. sāka dejot. No sākuma es tik nācu tā skatīties, aizvietot. Un tad paņēma man ar. Un man bija Bernāna Ļošs bija partner ilgu laiku. Bet tad jau mainies mēs ar tam dejam, kurā kaut viens tad dejoja. Un 12. Mauriņa Oļģeris bija klubu vadītais. Un viņš pats ar dejoja. Mauriņa Aina dejoja. Un kurā tad bija, tad mēs tādī... Braucu uz Daugavpilu dziesmu svētiem. Un ar kādam avaļējo mašīnu. Un tad jau sāk pamazam. Un tad mēs tik draudzējies ar Dundagzē kolektīvu. Tur jau mums bija, jo Jūšēvs, kur arī vadīja to te kolektīvu. Un tad tiem jau mums bija tik liels draudzības. Un tā, un tad jau tur jau gāja, ka bail. Tad kaut kā tie kolektīvi bija citādi. Un tik šausmīgi, visi draudzīgi bija. Un tad pēc tam vēl... Gāju, atbrauc mājas, tad nekad nebija miers, tad gāju uz Jūrmalu, vēl viss sēdēju un
Un koncerts jau. Un tad mums bija tas 10 gada jubilejas koncerts. Tas bija 59. Gada aprīlī. Nu, tad jau nu, mums bija kā 25 dēļ, bet mums ar visā tauts tēļ bija sašūta. Brīvais vienīgs tad laikam bija vēl. Čehu un igauņu un krievu un lietuviešu un moldāvu un mums, mēs bija apģērti smuku visus tauts tēlkos, visādos tādos. Ja. Mums bija speciāli mēģinājumi tērpu uzšūt dzeltens ar sarkanam pumpam tāds un tāds. Tāda izgriezuma un kupulu un no divam kabatam tāda bija un tik smuki skatījies. Un tad visā tā atgadījuma. Kās svinē pa starpam. Zini, kad mums tāda ločmela Marija, dejoja ločmela Mara, viņa bija ļoti liela bijis tāda gara. Un viņa tā kā sestdienā kās ir. Un tagad pazvan un pateica, ka kās ir atcelt. Brūti ir aizmats. Viņa aizbūk pie to, sadējojies ar to no aizputa ar vienu. Tad jauni džeikars bija. Un tad nemaz kās nenotika. Tad viņa aprecējies ar to no aizputa ar to. Divreiz nedēļā gāju uz mēģinājumiem. Trešdienas un piekdienas. Un te pat tas daudz uzstājas. Ļoti daudz mēs te uzstājas. Labāk jau bija, ka tas 10 gadu jubilēviķi bija. Jūs jau diktprāt paties studēt tās dejas, viss tāds. Mums arī jūrnieki kadri savā laikā dejoja no Ragavu. Un tad uzstājas tā deja, baltas kleitas, viss garas kleitas, baltas kurpes un jūrnieki. Un puiši bija viss jūrnieki forma un tad diktsmuk un tad... Un tad mums obrauc iestudēt šitās Harijs Sūnu no Ventspilu, to veco zvejnieks, un tad mums tāds sadarbība. Uz Ventspilu arī mēs bieži dejot. Vīrnāts Bernaļoš, Augustiš, te bija Irbzīgs, te bija tāds Paulava Andrejs, viņa mamma bija skolotai vēl. Un vīr bija patiešām daudz, Mauriņoģerts, Vītoliņ Jūrs, Mēkšānzīgs, Mēkšāninārs, Un es teicu, mums sanāca 12, Leitendorf Gunārs, Strandne Nikolais tāds bija, Veidvilns. Te viss ciem puiks nārtējot. Un visiem bija stāji, un viss bija armija, un visiem bija stāji, un viss. Tad jau nebija tādiem autobusiem, mēs tikai ar vaļajām mašīnām un būdu bija virstu, un ja vajadzēja, ja ne, bērciņi bija ar malam saģērbušies. Nu, kori Mare sāku dziedāt no 72. Gada. Kori toreiz vadīja Rudolfs Armbriks, mans skolotais, pie kura es mācījos mazirbu skolā. Un tad, kad es atnācu dzīvot šitie uz kolku, tad kors darbojas un vienā reizē es satiku Armbriku uz ceļa, un viņš man tā kā skolniece teica, ka kors ir... Un arī man ģanāk dziedāt, neprasot, vai es ies vai neies vai ne, nu man tas likās tā no skolas laikiem, nu ka viņi tai, nu kā var neteiks no pavēlei, ir jāklaus, nu un tā es sāku no 72. Gada sāku dziedāt, nu kā diriģents viņš bija ļoti prasīgs, Un iemācīt viņš varēja ļoti, ļoti labi. Ja mēs arī nezinājam, tad mums jāsaprot tas, kad mēs nekur nebrauksim un neiesim. Nu, un 72. Gadā es sāku skori dziedāt, un 73. Gadā jau bija, nu, dziesmu svētā 100. Gada. Nu, un tad mēs bijām jau Rīgā piedalījās dziesmu svētkos. Galvenais jau tas ir, manā skatījumā, ka tie dziesmu svētki jau ir tas brīdis, kad tavs darbs tiek novērtēts un ka tu var kaut ko nu, skatītājiem sniegt un līdz ar to tu pats ar sevi gūst. Un vispār tā kārtošanās tam gājienam tai Daugavmalā, tas jau ir kaut kas vienreizējs. Viss tas tērp krāšņums un tie zied un viss tas gājiens pats pa sevim, ja tev tur ielas malās vai nestāv cilvēku un tev mājas sveiciens un mēs jau ļoti daudz to saņēmam, jo mēs jau izcēlamies saviem lībiešu tauts tērpiem, jo nevienam korim tādi tērpi nebija. Nu, un tad līdz ar to mums tie tik tā uzmanība parādīt ļoti lielu. Nu, un tas ir tāds gandarījums
visam tam darbam, vai ne, visiem tie, jāsaka, ziemas sniegputeņiem un rudens tam tumšajiem vakariem. Nu, un apņēmība jau tomēr ir vajadzīga, jo nav jau tā, vai ne, ja tu esi viena, vai ne, tad tas ir savādāk, bet tā, ka man bija ģimene, nu, tā jau darba tik saplānots, vai ne, kā, kas būs vakariņas un kas un kā, vai ne, lai atkal tu septiņos var būt kluba, nu, un mēģinājums izlaist mēs nevarējam, jo tas bija tā, nu, vispār stingri, un tai apziņai bija jābūt, ja tu esi, sāc, tad tev tas ir jāturpina un tā tas ir jābūt. Nu, es nodiedēju 16 sezonas. Armabrikam jau bija daudz tāda, nu, kā var teikt, tāda aizrādījuma, tāda, nu, vienkāršā tāda, piemēram, ja tur mēs dziedējam un neskanīja tā, ka vajag, nu, tā viņš nosauc, nu, ko nevelk, tā kā vec patapan plat. Nu, un tāda, visādi tāda, nu, vēl, nu, kāda nekāda, bet mēs to tā viss pieņēmam un neviens tur apvainoties nevarēja. Nu, jo tā tam bija jābūt, nu, bez darba to sūrumu jau nekas nevar būt. Nu, un skatēs, mēs parasti jau talsos piedalījās, man jau savādi, ka nevarēja tikt, un rezultāti jau nevarēs neko sūdzēties. Nu, un tā gadi iet uz priekšu, un viņam jau arī veselībais nebija tāda, nu, un tad pārņēma Kivilu no Rojas, nu, un tad tai pēdējā mēģinājuma, kad Ināra bija atbraukusi, vai ne, un tad viņš, nu, un tad viņš mums teica tā, viņš saka, es no kora varu aiziet ar mierīgu sirdi, viņš saka, jo es kores atdevis ir zinošās rokās, jo es zinu, ka, kad Kivili jūs vadīs, un viss, nu, tā arī bija, viss jau bija labi, un viss notika. ...1961. Gadā es atnācu pārcēlos no Dundagas uz Kolku, un tā kā es biju dziedājusi pie Ermanbrika Dundagas vidusskolas kori, viņš jau mani pazina, un pārnākot uz Kolku, strādājot skolā, viņš uzaicināja man atkal dziedāt toreizējā sieviešu korī. Kopš 1975. Gada, kad tiešām diriģents Ermanbriks aizgāja pelnīt atpūtā, vada Ermanbrika paša izvēlētā un akadēmijas, muzikas akadēmijas absolventi Ināra Kivila. Kopš tā laika es arī vēl korī biju kā skaitījos it kā kora vecākā. Tāda es biju līdz tam laikam, kad kors beidz pastāvēt 1998. Gada rudenī. Tas bija jauks laiks, tie bija jauki gadi, tie bija tiešām izdziedāti gadi dzīvē, daudzām piedalīšanām kora karos, ar gūtām labām vietām. Tie bija dziesmu svētki, neaizmirstamie dziesmu svētki, par kurām tik daudz atmiņu. Tās bija ekskursijas, par kurām es šobrīd vēl pateiktu paldies toreizējai Zvejnieku kolhoz banga vadībai un priekšsēdētājam Miķelim Lismentam, kas radīja iespēju koristiem, pašdarbniekiem un sportistiem izbraukāt, nu, ne visu pasauli, bet ļoti daudz. Un tas mums viss bija par baltu velti, par laiku, ko bijām tērējuši mēģinājumos, koncertos. Un tā koris izbraukāja visu toreizējās Padomju Savienības dienvidu valstis, bijām Vidusāzijā, bijām Sočos, dienvidos, Vācijā, Bulgārijā, Rumānijā. Un bijuši dažādi kurios, bija jauki un pārsteidzoši gadījumi. Un prātā palikusi ekskursija Kazahstānā, Kirgīzijā, kur grupas vadītāji mūs aizveda uz kādu līdzīgu pasākumu, līdzīgu tirgumu. Tā bija vasara saulaina, vasara kā jau dienvidi. Pēkšņi mūs nebrīdinot, viņa piesaka, kad ir atbraucis tautas koris Rīga no Latvijas. Un tagad protams, ka mums kaut kas bija jānodzied. Izklīduši par to tirdziņu, katrs savās gaitās, bet ko momentā var sadomāt, ko var dziedāt. Toreiz mums tā populārākā divbalsīgā dziesmiņa bija Dzintra jūras dziesma. Nu, dziedājam to pašu. Sievs bija izklīdušas, bet, kad sāk skanēt pirmie akori, tad momentā visas saskrēja, un cik mēs tur bijām, tik mēs nodziedājām Dzintra jūras dziesmu tīrā latviešu valodā, par ko vietējā publika tiešām bija sajūsmā. Un tieši tic, ka savu mūžu es esmu izdziedājusi. Jā, nevar nepieminēt visā šajā stāstījumā tos draugus, ar kuriem kuris draudzējās tajā gadu gaitā.
Nu, protams, ka vairāk centāmies saistīties pie tiem vīrkūriem. Tad sākumā pie mums brauca vīrkūris no Bauskas. Nākošā tūri bija Ventspils vīrkūris Liedaks. Pats pa sev saprotams mūsu pašu Talas dziedons. Bet tad, kaut kā pavisam nejauši, mēs nācām sakaros ar vīrkūri Ķekava. Nu, un tas bija punkts uz i, ar tiem mēs palikām mūžīgi draugi. Regulārās tikšanās, divreiz gadā vien reizi viņi brauc pie mums, pēc tam mēs pie viņiem apmaiņas koncerti. Nu, un tur skanēja tikai dziesma, tāpat kā jau tam vajadzēja būt. Uz šajā namā es sāku strādāt 1993. gadā. Darbs bija jāveic milzīgs. Sāku ar tenis aiztaisīja klubu vispār cieteni, notika nekas, jo bija jāslīpē kluba grīda, parkets bija līdzīgs asfaltam, bija jāsalabo salaustie, pusalaustie kluba krēsli. Nu, un tad varēja sākties pirmie koncerti, un es atceros tajā laikā, kad vecāku gadu gājumu cilvēki man ļoti, ļoti gribēja dzirdēt, lai vienreiz ar koncertu atbrauc Daņiļenko. Andes. Nu, un tad tas arī laikam bija pirmais, ko es uzaicināju kā viesi, bet mana pirmais pasākums bija Lieldienu balle, kad tie mazie rūķīši tur dēja un katram atnācējām poliņas pasniedz, un tas bija tāds jauks mans pirmais pasākums, par ko es gūju pateicības vārdus. Nu, un tad sākās ierastā darbība. Tāpat klubā notika viss vadošie ansambļi, bija ar koncertiem, bija balles, bija tradicionālie darbu kolektīvu pasākumi, gan trim kolektīviem Kolkā, gan Melnsils, gan sportisti. Dažādi izbraukumi pasākumi, ļoti skaists un tāds ļoti aizkustinoši bija tas pasākums, kad bija sabraukuši daudz cilvēki ratiņkrēslos un taisīja savus sacensības stadionā un viskas, nu, ieskaitot jūras svētkus. Un tā es pavadīju šajā namā 12,5 gadu. Šajā darbā es saskāros ar to un nonācu pie sliedziena, kad galvenais te ir sadarbība ar cilvēkiem. Jau sākot ar savu pirmo koncertu ar ieejas biļetēm, es gāju uz skolu, gāju uz bērndārs, aicināju, uzrunāju cilvēkus uz ielas, gāju uz veikaliem, gāju, kur vien pulcējās cilvēki, gāju uz cehiem, iepriekšējā dienā pazvanīju, ka es būšu. Un tā tas darbs sākās. Tas ir, es neteikšu, ka tas ir viegli, bet tas tā, ja grib gūt kaut kādu rezultātu, tā tam ir jābūt. Pasākumu pārsvarā lielākā daļa viss bija par maksu, jo kaut kāda nauda bija jānopelna, bet kultūras iestāde nav tā iestāde, kas strādā ar peļņu. Vai mazāk tie tomēr ir izdevumi. Nu, man jāsaka ir paldies toreizējai pagast vecākajai Mājai Rērihai, pēc tam arī Benitai Osai, kas tomēr kultūras darbam atvēlēja varbūt arī kādu latiņu vairāk nekā bija paredzēts budžetā. Es sāku spēlēt orķestrī 11 gados apmēram. Pirmo reizi aizējot uz skolu, uz mēģinājumu. Tas pat nebija mēģinājumi, vienkārši iepazīšanās ar viesturu. Viesturs uzprasīja, vai gribu spēlēt, tas ir kāda problēma. Jāspēlē. Un tad viņš man iedeva pirmo basu spēlē. Un tad spēlēja kaut kādas mēneši 4-5 mācījās līdz pirmam koncertam. Sākums bija diezgan grūts, nemācīja pareizi iepūst, jauts pirksts, un tad arī trāpīja ar bungvāli diezgan spēcīgi. Bet visā visuma process, ka tāds bija diezgan interesants. Pirmais koncerts bija skolā, 3 gabācījās. Tas bija laikam pa jauno gadu. Nu, tad sākās mēģinājumi diezgan intensīvi.
mēģinājām uz dziesmu svētkiem, un tad jau bija jau dziesmu svētku un vispārējais. Vēl arī bija ekskursijas daudz, kadreizējais zvejnieku kolhozs sponsorēja visu to. Arī tērps, protams. Nu, protams, dziesmu svētka tā tievi, tad ir tāds liels pasākums, kas ne tikai interesants, bet arī smags diezgan, jo diezgan daudz mēģinājumu. Un tie mēģinājumi visu dienu, un lielā karstumā tas ir diezgan nogurdinoši. Bet nu pašas beigās tas noslēguma koncerts, protams, ir skaists. Iestars labs, jā. Viņš man arī iemācīja visu, ko es tagad zinu. Es ir vienkārši kā cilvēku cienu. Tūpas iemaņas, ko es iemācījos pie Viestura, tas man arī noderēja spēlējot grupā. Un tā grupa saucas Enkurs. Tā bija kādreiz kolgas grupa, ko Ināris Leitendorfs nodibinēja. Un tajā grupā kolgā koncertēja brauc uz dažādiem ballēm, kāzām. Bija viens laiks, bija diezgan intensīvs. Pirmais sastāvs bija Ināris, Abel Leonīts, Osvitauts, Muhāno Raids. Pēc tam mēs ar Valteru pieslēdzās. Tad jau mainīti sastāvu. Uškāns. Jolants Uškāns tas vienbrīd spēlē pie mums. Viņam draugs no Egīles Barants tāds bija. Protams, Māgur Arnes spēlē Drieki Jānis. Vēl bija ķiepviestrs spēlē ar... vienreiz mēs aizbraucu uz Tiņģeru spēlēt kāds. Nu, tagad nospēlē to pirmo dienu. Mums ierāda trijiem. Mēs bija trīs, es, Ināris un Egīls. Tad bija tāds sastāvs. Mums ierādīja tādu metrs reiz 2 metri tādu telpu, kur mēs varēja pārlaist to nakti. Tā ir vedēja mātē, mēs teica, mums kājas jāguļ vai? Izrādās, ka ne, un tad matrā 4 bija sastāvies tiekša tādu ritīgi pēc spēlējām. Tad mēs izdomāja, ka mēs tur tomēr kājas nestāvēs, mēs tur pat tajā lielajā telpā, kur bija tie galdi, visi kāzvies aizgāja tur pa savām tam kamorkam, un mēs tur palika pie to lielo galdu. Tad mēs tur spēlēja kārts un lēna garā gaidīja rītoni. Enkurs darbojās no 90. Gada līdz 2005. Un tagad es spēlēju pop-rock šlāgeru grupā Jurkanti. Mums var redzēt televīzijā, ir iznācis viens disks, un to arī otrs. Mums var redzēt televīzijā, Radio 2, diezgan bieži spēlē Jurkants dziesmas. Kā es iesāku pie Viestura pust instrumentāri, turpināju ar... Jo vēl tagad es būšu to instrumentā, ko es sāku spēlēt. Un turpinu, protams, arī bas ģitāru spēlēt. Un tas viss man ļoti, ļoti patīk.